Skolu pabeidzu šeit Valmierā 1970. Gadā, un tai pašā laikā Valmierā sāka celt lielo gigantu Valmieras tikšu iedas rūpnīcu. Izsludināja tā kā iesaukumu vidējā ranga speciālistiem, ja, lai būtu darba spēks. Bez darba cilvēku kopas pulcējās vienkopus un bija tāda mode doties kalnos un braukt pa kaut kādām tur upēm. Bija jau kalnu turisma sekcija, un tad mēs nodibinājām ūdens turisma sekciju, ja, un kurā es biju viens no aktīvistiem un apbraukājām šeit visas Latvijas upes un tās ūdens krātuves tuvākās, bet ar to jau nebija ganā. Vajadzēja doties kaut kur tālāk, apbraukājām, jau tad devāmies uz Rietumkaukāzu, uz Ziemeļkaukāzu upēm, uz Karpatiem. Un no šī ūdens turisma vēlāk dzimā sporta veids airešanas slaloms. Mēs te bijām kaut kādi aktīvisti un sapratni mums bija par šo ūdeni. Tika veidota kaut kāda pirmatnējā padomu, nu tās savienības izlase, lai varētu tā kā pievērsties šim sporta veidam nopietnāk jau. Es tiku tajā skaitā tur iekšā un mēs tad tā kā sākām trenēties šo jau tā kā sporta veidu. Šeit Valmierā mēs jau krācēs izveidojām paši savu airēšanas slalomu trasi. Tur, kur tagad ir šī bāzīte, to arī mēs uzcēlām jau strādājot. Es tiku šķiedas rūpnīcā, bija iniciators un administrācija atbalstīja visu to. Kaut kādus 50% sagatavotību varēja gūt šajā Valmieras trasē. Kaut kādā 78. Gadā kaut kur es jau pārgāju jau tā kā par treneru. Strādāju stikuši šķietas rūpni, man jau bija savs darbs, bet praktiski es nodarbojos ar to komandu, kas bija jau izveidota pie šķietas rūpnīcas, gods un slava. Viņai tad jau, kad šķietas rūpnīca aizgājusi privatizāciju, protams, visus mūs tur izmet ārā no tās rūpnīcas. Bijām apsēduši viņu, bet tas bija ļoti normāli, kā es teicu, tas bija visos lielos uzņēmumos padomu saimnībā, tā kultūra, sports. Jāteic, ka es tomēr pagājušajā gadā atgriežos atkal airēšanā. Mazdēls, nu, kurš dzīvo Norvēģijā, divi mazdēli. Viņš man aiz rokas ieveda atpakaļ airēšanā, trenere Antra, nu, man audzēkļi. Viņš saka, ko tu tev to mazdēli saproti sēdi? Ja liksim viņu laivai, es ieraudzīju sev ļoti tuvus pazīstamus cilvēkus, ja, man dzīvē. Nu, praktiski es ļoti uzplauku. Nu, es biju atkal savā sabiedrībā, kur es biju arī novērtēts savā laikā, ja, ļoti augsti. Ja, un es atgriezos nu, ar savu mazdēlu. Kaut pieticīgi, bet atgriezos tur. Esmu iekšā tagad arī visā. Nu, tā. Īpaši nemaisos, bet esmu tur iekšā atgriezies, tur, kur es kādreiz biju.